Sisters of Eve, episkā arka, 46. misija. Skatāmies, kas mums tur ir jādara. Jā, nogalina spieks. Spiežam accept. Varam ciet, undock. Un warp to location. Nolaižamies lokācijā. Šis mūsu spieks. Nav jēga šaut par pārējiem sliktajiem, jo nekāda bontī nav. Pa spiegu ar nekāda bontī nav. Notēmējam spiegu un šaujam gaļu. Tiet un dokumentos. Nav jēga tērēt munīciju un laiku šaut kaut ko, kas mums vispār neko nedos. Bet bontīs nekā. Varpējām atpakaļ uz staciju. Un uzsākam sarunu ar aģentu. Un padodam. Pabeidzam misiju. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies nākošajā misijā.